bet atgriežamies Latvijā un konkrēti par aktualitāti, kas daudzus lauksaimniekus, kas daudziem lauksaimniekiem rada galvas sāpes. Zosu kļūst vairāk un tas manāms nevien ūdentilpnēs, bet tām tūma esošajos sējumos. Pamatīgus zaudējumus mielojoties kviešu un pupu laukos zosis nodarījušas Augšdaugavas novada zemniekiem. Viņi mudina dabas aizsardzības pārvalde mainīt apjomīgos noteikumus par šo putnu medīšanu. Par to stāsta Dini Jemeļānova. Višķu ezera apkārtne kļuvusi par zviedru galdu zosīm. Tā ar rūgtumu joko apkārtnes zemnieki, kam šie putni nodara pamatīgus zaudējumus. Sasētās pupas tās izknābā, bet dīkstošajiem ziemāju kviešiem nograuž lapas. Sākotnēji tie lapas viss noēstas. Šajā gadā jums tas ir tikai viņa pirmais atlidojums. Pēc tam viņi saņemās, attauk, viņi atlido vēlreiz. Un tas uzreiz arī apgrūtina agro aizsardzības pasākumus, jo vienā lauku galā man jau vajag lietot kaut kādus līdzekļus, kuri pēc tādējas jau atbilstoši, bet šajā gadījumā es nevaru to lietot, jo tas būs papildus stress. Harlamovas saimniecība ir liela. Te zosu dēļ pagājušo gad ražas apjoms samazinājies par apmēram 2 tonnām uz hektāru. Tie ir pamatīgi finansiālie zaudējumi. Var jau pieteikties kompensācijām, bet... Mēs jau strādājam tāpēc, lai strādu iegūtu ražu, un tas tā kā tālākajā kas virzībā. A tas sanāk, ka viņš noiet, prasi tās kompensācijas, tu raksti iesniegumus, laiku tik tērē. A kas normāli strādāt? Mēs negribam kaut ko prasīt, lai kaut kādas kompensācijas piešķirtu. Piedāvājam, lai medniekiem būtu visas kārtas, lai zosis varētu medīt, un tas neko nemaksā. Zemnieki var pieteikties licencei zosu medīšanai, bet stingrie noteikumi daudzu satur. Tālēš vietējais mednieks, rādot dabas aizsardzības pārvaldes, viņam atsūtītu dokumentu. Es nezinu, kad viņš medīs, bet nu šitais viss ir jāizpilda, kas šeit ir sarakstīts. Tātad, tur ir pulka punktu, kas apgrūtina, padara sarežģītāku un ne katram iespējami to procesu. Sākot no tā, ka tev jāpiesaka, kurā vietā un kad tu medīsi, tad kurā vietā tu atradīsies. Ar kādu munīciju varēs šaut. Vēl viens interesants fakts, ka lidojošus putnus medīt nedrīkst. Kopumā Latvijā gadā atļauts nomedīt 2000 zosu. Bet pat, ja varētu vairāk un to būtu darīt vienkāršāk, zemniekiem nebūs līdzēts. Tā vērtē dabas aizsardzības pārvaldē. Pēc tās Eiropas likumdošanas, kas mums ir jāievēro un jāņem vērā izsniedzot atļaujas, mēs nevaram veidot tādu sistēmu, kādu mums ir mednieki piedāvājuši, kas būtu vienkāršāka, kad ir kvota un tad katrs, kur grib, tur šauj. Arī bioloģiem, ornitoloģiem ir savs ieteikums – mācīties no kaimiņiem. Kāda veida igaunieši zemnieki vēl nav aizgājuši postā, jo tur skaits nesalīdzināmi lielāks, bet kaut kāda veida viņi tiek galā. Zosis jāceņšas atpēdīt, izmantojot dažādākās metodes un iekārtas, iesaka gan bioloģija, gan dabas aizsardzības speciālisti. Pie Višķu ezera viena iekārta ir. Ik pēc pāris minūtēm atskan lielgabala šāvienam līdzīgs troksnis. Zemnieki stāsta, ka zosis ātri vien gan pie šīs skaņas pierod un turpina savu maltīti. Un zemniekiem, kas vēl nav atrisinājuši problēmu, nākas pierast pie tā, ka būs zaudējumi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.